Kad palūdeņi sāk atkāpties un saule uzspīd siltāk, pavasaris cilvēkus pamazām vilina laukā no pilsētas drūzmas. Apiet apkārt Lubāna ezeram, nosoļot pa jūras krastu no Sīkraga līdz Melncilam vai no Bernātiem līdz Nidai. Tie ir tikai daži no maršrutiem, ko izstrādājis un turistiem piedāvā lauku ceļotājs. Ceļojumu kartes atvēršanā piedalījās Māja Migla. Rīdziniekiem īs un patīkams maršruts ir pastaigi ar Daugavu, ja vēlas pat ar atrakcijām, gulbju un pīļu un balošu barošanu. Tas pieejams gan veciem, gan jauniem visiem, kurus pavasar saulīt izvilinājis no birojiem vai dzīvokļiem. Arī lauku ceļotājs šovasar ir padomājis par tiem, kas mīl daudz staigāt un izstrādājis 23 maršruts kājām gājējiem. Jaunās pārgājienu kartes mērķis ir veicināt veselībai draudzīgu ceļošanas veidu kājām iešanu, vienlaicīgi izzinot Latvijas dabu. Pārgājienas ap Lubānas ezeru liekas saistoši vidas ministram. Atceroties, kāds ir kādreiz bija Lubānas ezeru filmus, tad viņš ir jau tāds plašāks, ja, jo kādreiz jau bija... Gumijniekiem, ja? Nē, kādreiz es jau ar tiem gumijniekiem maluzveiniekus ķerstīju. 23 pārgājienu maršrutu kopgarums ir 500 km, visgarākā trasa Svetgar jūru. Iniciācija nāca no mums, ka vajag garākus iet maršruts, ne tikai kilometru un varbūt pusotru ar mokām, bet nu kāpēc ne 25, 30, galā arī 100 km gaujas taka ir uztaisīt vairāk dienu taka, kur var iet un iet un iet. Un mēs aicinām cilvēkus tiešām beigt braukt ar tiem džipiem līdz jūras kāpām un vēl tālāk un pašā jūrā un tad varbūt nopeldēties, bet tiešām izbaudīt ejot kājām to, kas mums ir visapkārt. Viss turismu maršrut galvenokārt ved pa dabas vai cilvēku veidotiem dabīgiem koridoriem. Upi iela izgar, kur krastiem mēs varam iet, ezeru krasti. Pilnīgi neizmantots resurss Latvijā ir, piemēram, vecie bijušie dzelzceļu uzbērumi. Mēs zinām, ka katru gadu tiek likvidēti jaunas vilcienu līnijas, ja, piemēram, ir izbeigusies šī te Rīgas ērgļu līnija, noņemtas ir tātad sliedis, un tas ir 100 km garš koridors, pa kuru mēs varam iet. Pārgājienu kārtu īpaši gaidījuši jaunieši, kuriem ceļošanā ar kājām jau ir pieredze. Ja cilvēks strādā ikdienā birojā un viņš lielu daļu laika pavada tur pa pilsētu, tad es domāju, ka tas ir tas galvenais skaips ir tikt no viņas ārā. Tikt ārā no tās burzmas un tā vispārējā. Kartē atzīmēt arī praktiski informāciju par vietām, kur garajā pārgājienā var piestāt un paēst. Atzīmēts 280 naktsmītnes. Karte veidot kopā ar Dabas fondu un Norvēģijas atbalstu, tā pieejam lauku ceļotāju birojā, bet drīzumā cevišķi maršruti tiks ievietot internetā. Māja Migla, Jūras Vītiņš, Latvijas televīzija.